Gan iepirkumu, gan ieķīlāšanas, gan visu. Ko neizdarīja mērs vai kāda no komitejām? To jūs pajautājat viņam. Un tā viņš stāstīs. Jūs man nepalīdzēsiet pateikt, par ko pajautājiet. Kāpēc man tagad aizmuguriski kaut ko runāt? Man jau pārmet, ka es aizmuguriski stāstu kaut ko. Es vienkārši atbildu par to, ko es daru, ko es esmu darījis. Bet atbildi, bet es nevaru atbildēt par to, ko kāds cits ir darījis vai nav darījis. Nē, bet jūs atbildi. Es viņam prasīšu. Jūs man tikai izstāstiet sarunāts. Jūs man tikai izstāstiet, ko jūs ierosinājāt. Es pēc viņam prasīšu, ko viņš darīs. Bet es minēju, piemēram. Mikroautobus, piemēram, Rīgas karti. Rīgas karte ko? Ja jūs nesakat, ka izdevumu jūs... samazināšanu atteikties no kaut kādiem jauniem pakalpojumiem, kas tiek ieviesti. Rīgas satiksmes ne tikai Rīgas darbībā, satiksmes, vai Rīgas domas pakalpojumiem. Citiem, tur labklājības departaments. Jauns pakalpojums atnāk no Rīgas domas vēstuli par to, ka tagad mēs paplašinām Rīgas kartes darbību uz vēl kaut ko. Nu, ja viņi reiz nav, manuprāt, efektīvi, nu, tad kāpēc mēs viņu paplašinām? Tad domājam kaut ko citu, varbūt.